Un tas, ko mēs tev gribam pateikt, paldies par to, ka tu esi iedibinājis jaunu tradīciju ar konferences organizēšanu, un mēs ceram visi pārējie kopā arī to, ka arī visi pārējie gadus to organizēs šādu pašu konferenci, rūpēsies tev uzbūtības. Paldies! Pašam klientam, vai nu tik pašam kolēģim, mani klienti un kolēģi veiksmīgā kārtām iemes tas pats. Kā rezultātā es ļoti priecājos, ka man ir šīs brīnišķīgās iespējas darīt un realizēt šeit, jo šodien jau nebūtu notiks, ja nebūtu jūs. Tā kā paldies, lai jums daudz pašu pasākumu kopā būšanas.